Labo redzi, lai vajag paturēt visas bumbas acīs. Paldies. Esi droša, ka tā ir īsta adrese, tā vieda? Tēnā viens nedzīvo. Kā var palīdzēt? Mēs meklējam kādu, kurš te dzīvoja. Kāda dzēriš? Jā, es atceros. Viņa te dzīvoja, kad bija maza. Pēc ugunsgrēka viņa pārcēlās. Māja nodega. Tas bija briesmīgi. Viņa paši izglābās, bet zaudēja visu. Visu. Kopš viņa aizbrauca zemes gabals stāvēja tukši. Pirms diviem mēnešiem to nopirka. Vai zināt, uz kuriem pārcēlās? Nē, mēs tik labi viņus nepazinām. Paldies. Kas tās par puķiem? Ap violītis. Skaista krāsa. Kā redzat, šīs vietas iespējas ir neierobežotas. Tā piemērota ēdināšanas iestādēm, izklaidei un arī dzīvokļiem. Vai zināt, kas ir ēkas arhitekts? Godīgi sakot, nē. Bet arhitektūras pēdējais te ir...